Basketbola klubs Jēkabpils ik gadu jauno sezonu mājas laukumā iesāk ar spēli svētku gaisotnē. Arī šogad skanot Arvīda Žilinska Jēkabpils mūzikas skolas audzēkņa, jaunā bundzinieka Markus Varlamova priekšnesumam, basketbola līdzjutēji tika svinīgi iepazīstināti ar jauno kluba komandu. Katrs spēlētājs pie rokas veda jaunos basketbola talentus no Jēkabpils sporta skolas. Basketbola kluba Jēkabpils rindās šosezon cīnās Kaspars Ciprus, Jurijs Aleksejevs, Mikus Sokolovs, Kārlis Večens, Mārtiņš Viņauds, Lauris Bērziņš, kā arī pieci jēkabpilieši Matīs Surkulis, Matīs Skoļasinskis, Edgars Leja, Reinis Ermansons un Dāvis Steinarts. Līdzjutēji ar skaļām ovācijām sveica Juriju Aleksejevu, kuram lūšu rindās sākusies jau sestā sezona. Pagaidām ļoti izskatās interesanti būs. Interesanta sezona. Būs turpmāk un komanda mums arī tāda diezgan jautra savākusies, tā teikt. Kā to saprast jautra jums? Spēcīgā, es domāju. Daudz jaunu spēlētāju, kuri var sevi labi parādīt. Un mēs arī no viņam to gaidām. Pēc svinīgās daļas sākās cīņa. Lūši spēkiem mērojās ar Rīgas Tehniskās universitātes basketbolistiem. Jēkabpilieši šogad cīnās Latvijas basketbola līgas otrajā divīzijā atšķirībā no pagājušajām sezonām, kad lūši piedalījās pirmajā divīzijā. Tā kā sezona nu pat sākusies un daļa spēlētāju komandai pievienojusies pavisam nesen, sportisti atzīst, ka vēl ir jāsaspēlējis. Tomēr vienlaikus uzsver, ka atmosfēra komandā ir ļoti laba. Pirms tam sanāca spēlēt pret lūšiem, ir pienācis laiks pārstāvēt viņu rindas pirmo sezonu. Viss ir laika jautājums, es domāju. Spēles būs, saspēlēsimies, sajutīsim vairāk viens otru, tad jau, es domāju, pussezonā, tad jau būs pavisam labi uz sezonas otro pusīti sevišķi. Es 12 gadus pārstāvu Jēkabpils sporta skolu. Ar Jēkabpils sporta skolu spēlējam LBL 2-4 sezonas. Un tad pagājuši, kad pēdējos divus gadus spēlēju Jēkabpils LBL 3 komandā, jo tā es varu apvienot basketbolu ar studijām. Un šī ir pirmā sezona basketbola klubā Jēkabpils. Jā, šī ir pirmā sezona, kad pielaikoju lūšu formas, tāpēc jā, esmu patīkams atraukts. Kā raksturotu šī brīža komandas sastāvu un to, cik ir saliedētība komandai šobrīd? Komandas gars ir ļoti labs. Veterāni ļoti labi saroda ar jaunajiem spēlētājiem. Un es domāju, ka šosam būs ļoti laba sezona apvienojot jauno spēks ar veterāniem un pieredzējušiem spēlētājiem. Basketbola kluba Jēkabpils treneris Agris Galvanauskis atzīst, ka komanda ir laba un ar lielām ambīcijām, bet problēmu sagādā tas, ka nav iespējas tik bieži saspēlēties visiem kopā. Mēs šogad tāda amatieru komanda, kas savācās tikai uz spēlēm pārsvarā, aizvedījām divus treniņus pirms sezonas, vienu pārbaudes turnīru. Un tādā ziņā mazliet ir grūtāk, jo tomēr jauniešu komandas nāk pretī, kuras regulāri trenējās un fiziskā kondīcija daudz labāka nekā mums, bet tā pieredze mums ir ļoti līdzvērtīgs sastāvs dot savu rezultātu. Sanāk, nemaz nebūs tādu kopīgu treniņu sezonas? Es domāju, mēs mēģināsim, es domāju, sezonas gaitā gadiem atradīsim kaut kur vienreiz nedēļā vai divreiz nedēļā, divās nedēļās reizes, bet pašlaik kāda situācija ir. Es domāju, mums jāsaprot, kā tā komanda un cik mēs varam atrast to laiku, lai trenētos. Jēkabpils puikas ir Gulbens, Madonas, Rīgas, daudz Rīgā strādā, citu Madonā, tā kā nav tik vienkārši. Pirmajā šīs sezonas mājas spēlē Agra Galvanauska trenētā vienība sevi pierādīja godam, uzvarot RTU komandu ar rezultātu 85-74. Lūšiem šī bija jau otrā spēle Latvijas basketbola līgas otrajā divīzijā. Pirmajā spēlē jēkabpilieši pārspēja Valmiera Glasvijā divi komandu. Nākamā spēle Jēkabpils komandai paredzēta Rīgā 20. oktobrī, kad lūši spēkiem mērosies ar Rīga DSN komandu. Basketbola klubs Jēkabpils pauž apņēmību jaunajā sezonā sevi pierādīt kā saliedētu un spēcīgu komandu. Sandra Paigļkalne, Kaspars Daņiļevičs, Vidusdaugavas televīzija.